Labrīt, labrīt, mīļie skatītāji! Cerams, ka pavasara trakums nav jums pavisam pārņēmis visu prātu un domas. Tāpēc būsim priecīgi, ja šajā rītā būsiet kopā ar ķepa uz sirds. Šodien raidījumā ķepa uz sirds skatieties! Dvašas uzpūšana putnu olām neliks putnu mātei ligzdu pamest. Izrādās, ka daudzi sabiedrībā valdoši priekšstati par dzīvnieku mazuļiem nav patiesi. Kaķi draudzējās ar veco suni, bet agresīvi uzbruk jaunajam. Ko darīt? Savus padomus sniedz ķepa uz sirds kaķu attiecību eksperte. Cilvēki noteikti justos laimīgāk, ja spētu priecāties par vienkāršām lietām, kā to dara suņi vai kaķi. Tā domā mūziķis Jānis Šipkevicis. Čuču muižas aktieru mīļums nebija spēlēts, tas bija īsts. Dinas Bitēnas un Atvara Sirmā mājā dzīvo 18 kaķi un viens suns. Daba mostas un pavasarim atnākot mostas arī visas dzīvās radības. Tieši pavasaris ir laiks, kad dabā dzimst pirmie putnu un zvēru mazuļi. Pirmie – janvārī, februārī dzimst lācēni. Marta beigās piedzimst zaķēni, aprīlī vai maija sākumā meža cūku siventiņi, bet maija beigās stirnēni. Bet ko darīt un kā rīkoties gadījumos, ja sanāk saskarties ar cietušo šķietami pamestu dzīvnieku mazuli? Pirms ko uzsākt sastopoties ar putna vai cita zvēra mazuli, ir kārtīgi jāizvērtē situācija, lai neizjauktu dabas balansu un neapdraudētu kā sevi, tā arī dzīvnieku. Pūču mazulis ir iznācis ārā no ligzdas, uzturās tur pat ligzdas tūmā, vecos putnus nekur neredz, nu un cilvēks domā, vai dieviņās viņš ir pazudis, viņš ir nomaldījies, un tad nu ir jāmēģina palīdzēt, varbūt ir sevišķi, ja tāds vēl uz zemes atrodas. Kaut sākumā var šķist, ka mazulis ir pamests un tam nepieciešama palīdzība, nereti situācija ir gluži pretēja. Viņi ir vieni paši, bet viņies neviens neaiztiek. Un vecāki arī atrodas turpat netālu. Vajadzīgajā brīdī, tad, kad viņam ir jānāk pabarot, viņš atnāks pabarot. Tāpēc sastopot tos pašus zaķēnus, tos pašus stirnēnus, tos pašus alnēnus arī. Jā, nevajag viņus aiztikt un nevajag viņus traucēt. Ja zvēru mazulis izskatās veselīgs un apmierināts, zoodārza eksperts labāk neiesaka tam tuvoties, jo nereti ar savu iejaukšanos dabas likumos mēs neapzināti apdraudam tikko dzimušo mazuļu dzīvības. Cilvēkam nereti mēdz sekot dažādi citi savācēji, plēsēji. Jā, un tur, kur ir bijis cilvēks, viņš tas plēsējs ir iemanījies. Ja tas cilvēks tur ir bijis, varbūt, ka viņš tur kaut ko ir arī atstājis. Jā. Varbūt kaut ko ēdam. Nu, un ja tas cilvēks ir izcēlis, izjaucis dabisko skatu un atradis putnu ligzdu, tad ir pilnīgi reālas iespējas, ka kāda visur esošās vārnas acis ir to samanījusi. Vai arī lapsa, piemēram, ir pamanījusi to. Un tad viņa aiziet un izjauc to ligzdu. Taču apgalvojums, ka uzpūšot elpu uz putnu olām vai tikko dzimušiem putnēniem, to māte no viņiem atteiksies un pametīs, nav taisnība. Putniem ir ļoti švaki ar ožu. Viņi nesajūt neko. Vienīgie putni, kam ir ļoti labi attīstīta oža, tie ir tītargrifi un vēl daži citi grifi. Tomēr meža zvēri nav vienīgie, kas sagaida savus mazuļus pavasarī, jo projām aktuāla problēma ir saistīta ar kaķēniem, kuri dzimst ielu kaķenēm dzīvojamo ēku iekšpagalmos un ir nevienam nevajadzīgi. Pavasarim atnākot, visas patvērsmes gatavojas tā sauktajam kaķēnu laikam no maija līdz pat diezgan vēlam rudenim, bieži vien pat novembrī tas iestiepjās. Nav diena, kad kāds negribētu nodot atrastus kaķēnus. Sastopoties ar ielu kaķiem, patvērsmes darbiniece iesaka rīkoties sekojoši. Nevajag slinkot, ir jānoskaidro iespējas viņus sterilizēt. Un šobrīd var atrast ļoti daudz iespējas to izdarīt bez maksas. Gan pie patversmēm, gan daudzas pašvaldības ir izveidojušas jau savus līdzekļus, lai sterilizētu šos ielu dzīvniekus. Ikvienam ir iespēja palīdzēt šiem uz ielas pamestajiem dzīvniekiem. Tas tikai ir jāgrib.
atņemts nelabvēlīgai ģimenei, vienu gadu vecais suņu puika Lūsis nonāca dzīvnieku patvērsmes gādīgo darbinieku rokās. Lūsis ir aktīvs un labestīgs, kurš labprāt metas aizvien jaunās rotaļās. Tā kā suņuks ir ļoti draudzīgs un komunikables, viņam nekādas grūtības nesagādā lieliski saprasties kā ar cilvēkiem, tā arī ar citiem suņiem. Ideāli piemērots dzīvē privātmājā, kur spēs pildīt uzticama mājas sarga lomu. Ir pagājis mēnesis, kopš Anita no patvērsmes mājās pārveda Džeri. Diemžēl viss nav tā, kā viņa būtu vēlējusies. Džeri nekādi nevēlas pieņemt Anitas abi kaķi – Maksis un Pikselis. Māja ir pārvērtusies par īstu karadarbības zonu. Kaķiem atvēlēta guļamistaba, Džerim viesistaba. Lai šo problēmu risinātu, Anita ir vērsusies pēc padoma pie ķepavas sirds eksperta. Divas nedēļas pirms Džera adoptēšanas nomira Anitas iepriekšējais suns Džeira. Viņam bija sava mīļā sunina, ar ko viņi visu laiku mēs kopā visi bijām. Un kas viņiem tagad tur notika, kāpēc viņi negrib šito pieņemt, nekā te nezinu. Sieviete stāsta, ka pirmajā dienā, kad suns tika pārvests mājās, tam uzbrucis viens no kaķiem – Maksis. Kopš tā mirkļa attiecības esot ļoti saspringtas. Kurš kuru šobrīd nevēlas pieņemt? Kaķi suni vai suns kaķus? Labdien! Labdien! Nāc jau, Milīt! Nā? Lai gan saimniecei šķiet, ka problēmas vairāk sagādā Maksis, Ieva uzskata, ka lielākā uzmanība būtu jāpievērš Pikselim, jo tieši viņš ir tas, kurš ir pārbijies un nesaprot jauno situāciju. Redz, viņš laiz deguntiņu, tas ir ļoti uztraukuma pazīme, viņš ir ļoti satraucies. Viens no iemesliem, kādēļ kaķi varētu nepieņemt Džeri, ir tas, ka viņi vēl aizvien sēro pēc drauga. Pieļau, ka viņi īsti vēl nav sapratuši, kas ir noticis ar iepriekšējo. Nu, nav pārāk ilgs laiks, varbūt. Jā, kad viņiem ir tāpat jau sēras, viņi jau jūt, kas notiek. Un no sākuma tās pirmās dienas bija briesmīgas. Viņi jūt un viņi pārdzīvo, un tāpat arī kaķiem ir sākties depresija. Šādās situācijās eksperti iesaka rīkoties pakāpeniski. Neko nesasteigt. Ja kaķīši tagad ir atsevišķā telpā un suns te, tad vienā brīdī tos dzīvniekus samainīt, ka suns iet. Kaķi tā kā kur uzturās, un kaķīši atnāk šitie, lai viņi var viens otru tās smaržas. Viņi, nu, dzīvnieki ar smaržām kontaktējās un uztver to. Lai viņi var izostīt, visu saprast, kas ir kas, iepazīties caur smaržu. Nākamais solis ir dzīvniekus satuvināt fiziski. Nodrošināt iespēju uzturēties vienā telpā, vienam otru neapdraudot. To mēs pamēģināsim arī šorīt. Drošības nolūkos Džerim tiek uzvilkts uzpūrnis. Paņemiet viņu pie apkaklītes, lai viņš nav tik agresīvi nenāk virsū. Lai viņi var pavērot, ka viņš apsēžās. Vienkārši tas suns pārāk strauji nāk viņiem virsū, viņš grib draudzēties. Pēc Makša un Džera tikšanās eksperti spriež, ka šobrīd vaina vairs nav viss kaķī, bet sunī. Makša reakcija Džera klātbūtnē ir adekvāta. Tur ir sunim problēma. Tur ir vienkārši savaldība sunim. Kaķi brīvi uzvedās suņa klātbūtnē, reka viņš pat grib iet iepazīties. Tikai tagad tas suns, ja viņš straujāk sakustēsies vai ko, tad tas kaķis vienkārši... Viņi iet draudzēties, viss kārtībā. Kaķis ir to suni pieņēmis. Savukārt Pikselim, kurš vēl aizvien ir lielā stresā, varētu palīdzēt, ja viņa būrītis tiktu novietots kaut kur augstāk, ja telpā ienāks suns. Viņam nav iespējas patverties, tāpat kā cilvēkam, ja viņš jūtās bišķītais barjeresai augstāk, teiksim, vai pāris pakāpienas augstāk, viņš jūtās, ka viņam ir iespējas kaut kur izbēgt. Tagad, ja viņam ir skatās suns acīs un elso no augšas, viņam virsū viņš ir vienkārši sprukās. Viņš ir iedzīst kaktā. Vajadzētu otrādāk būt. Eksperti uzsver, ka viņas prāt arī Džeris nav agresīvs. Viņš ir jauns un enerģisks suns, kurš ir par maz nodarbināts. Viņam ir nepieciešamas garas pastaigas un aktīvas rotaļas. Šajā gadījumā labs palīgs varētu būt arī interaktīvās rotaļlietas. Tam sunim ir jāiemāc bišķi dresūru, bišķi, ka viņam ir jābūt vietā, paklausība tās emocijas, nu, savaldīt un viss būs kārtībā.
Pie Džera, Pikseļa un Makša viesosimies jau pēc mēneša. Redzēsim, kā Anitai būs izdevies realizēt eksperta ieteikumus. Ja arī jums un jūsu mīlulim ir kāda problēma, ar kuru gribat tik galā, rakstiet mums uz info@ļapovssirds.lv. Risināsim to kopīgi ar Latvijas labākajiem dzīvnieku ekspertiem. Suns vārdā Bentlijs ilgu laiku bija dzīvojis sliktos apstākļos, bieži cietis badu. 3 gadus vecais suņuks pēc visa pārdzīvotā nav zaudējis uzticēšanos cilvēkiem. Bentlijs ir ļoti draudzīgs un zināt gribošs. Ļoti labprāt kopā ar saimnieku apgūs jaunas prasmes. Raidījuma turpinājumā skatieties – Elza, Miķelis, Roberts un Rūdiņš. Kāpēc populārais mūziķis Jānis Šipkēvičs savus mājdzīvniekus sauc cilvēku vārdos? Populārais mūziķis Jānis Šipkēvičs, mūzikas grupu instrumenti un kosmos līderis, pazīstams arī ar skatuves vārdu Šipsī. Šodien viņš dodas uz dzīvnieku patvērsmi, lai kādam palīdzētu atrast mājas. Kam? To viņš vēl nezina. Viss notiks negaidīti un neplānoti. Tavs skaistums mani silda, tava smarža mani bija. Vispirms Jānis apciemot kaķus. Mūziķis atklāja, ka arī pats nesen pieņēmis savā paspārnē 2 kaķēnus. Es gāju palīdzēt draugiem, kas bija paņēmuši kaķīšus 5 brāļus un māsas, kam nebija vairs vietas patversmē, un viņi man palūdza, vai es varētu viņus nobildēt un ielikt varbūt Twitterī vai kaut kādos tīklos. Un es atnācu un es sabildēju. Un kaut kā es paņēmu vienu tajā vakarā, un tad sapratu, ka tomēr viņiem būs interesantāk divatā, un tad man ir tāds brālīts un māsiņa, jā, Miķels un Elza. Tu tik skaisti mani mīli. Pats sevi Jānis neuzskata ne par suņu, ne par kaķu cilvēku, jo nespēja dot priekšroku vieniem vai otriem. Tomēr piekrīt, ka abi šie dzīvnieki no cilvēka sagaida nedaudz atšķirīgas mīlestības izpausmes. Ja suns vienkārši to tavu cieņu un mīlestību jūt, tad kaķim man šķiet ir ļoti būtiski parādīt, ka viņš tiek ar cieņu samīļots, jo, piemēram, man tā ir arī bijusi tāda, es nevaru noteikt, dažkārt gribas saspiest to kaķi, tāpēc, ka vienkārši noiet tās mīlestības, bet, vai arī kaut kā tā sabužināt, bet, nu, tā samīļot griba ir jā, kaut kādos rāmjos jātur, jo tev ir, nu, viņš tomēr, viņam vajag tā, lai tas ir tā maigi un uzmanīgi, lai arī šobrīd, iespējams, ļoti valdos, lai drāsmīgi viņi nesaspiestais mīlestības. Es drīzāk jūtu, varbūt, ka man pašam pēc koncerta, kas ir tāds, varbūt, bezvadu kontakts, tad gribas pēc tam kaut kādu ļoti tādu tuvu un tiešu nepastarpinātu. Un tad man ļoti gribas mīļot kaķus. Uzzinot, ka patvērsmē šobrīd mājo 83 kaķi un 87 suņi, Jānis saprot, ka nespēs izvēlēties vienu vienīgu dzīvnieciņu, kuram palīdzēt sameklēt mājas. Tādēļ piekrīt nelielai avantūrai – satikties ar savu krustbērnu ārpus patvērsmes, tā teikt, aklajā randiņā, iepriekš tikai vienojoties, ka uz satikšanos nāks suns.
Gaidīdams tikšanos, Jānis atzīst, ka uz aklo randiņu nekad vēl nav devies. Aklais randiņš ir jau principā visa mūsu ikdiena. Mēs visu laiku sastopam cilvēkus, kurus mēs iepriekš neizvēlamies. Un tādā ziņā tas ir, nu, tas ir interesanti, ko tās liktenes dzirnavas visu laiku piespēlēt. Es varu iet pie saņa? Vai, kāds draudziņš. Nu, čau. Čau. Mīlī. Rūdiņš? Rūdiņš. Čau, Rūdiņ, tu esi galīgi Rūdiņš. Čau, es esmu Jānis Šipkēvicis. Ļoti patīkam Rūdiņ. Dod ķēp, Rūdiņ. Dod ķēp. O, tev krietni ķēp. Izrādās, Jānim mājās ir ne tikai divi kaķi, bet arī suns Roberts. Rūda tēvocis un Elzas, Miķeļa un Roberta saimnieks atzīst, ka apzināti sauc dzīvniekus cilvēku vārdos, taču hierarhiju saglabā stingru, jo tieši viņš, Jānis, ieņemdams saimnieka lomu, ir atbildīgs par dzīvnieku labsajūtu, mājvietu un iztikšanu. Bet visādi citādi es cenšos tiešām izturēties ļoti cilvēcīgi. Un man šķiet, jo ar lielāku tādu arī cieņu un izpratni tu izturies pret dzīvnieku, jo viņš arī pret tevi ir ļoti, ļoti tolerants, empātisks un arī inteliģents. Un man šķiet, ka visi... atvainojiet, mums putni. Nu, Rūdiņ. Jā, nāc, Rūdiņ. Jā, mums tur vajadzēja nokārtot vienkārši. Pēc Jāņa domām, no dzīvniekiem mācīties vajadzētu spēju priecāties par vienkāršām un ikdienišķām lietām, īpaši, ja ir kādas nepatikšanas darbā, kas patiesībā ir pašu cilvēku mākslīgi radītas problēmas. Uj, Rūdiņ! Jā, jā, tavs ir interesi. Rūdiņ! Rūdiņš varētu mierīgi būt arī man pašam piemērots. Tā kā, ja es vēl nebūšu rūdiņš savācis, tad es iesaku kādam to izdarīt pirms manis. Rūdiņš ir, manuprāt, vismaz tādam cilvēkam kā man, kuram vispār izrādās kaut kā tādi lielāki suņi ir tādi, ko es labāk varu iedomāties sev. Tad rūdiņš man šeit ir pēdējais izmērs, kur es vēl varu sev iedomāties. Rūdiņš ir nepilnu gadu vecs neliela auguma suņu puika. Pirms pāris mēnešiem viņš tika atrasts Mārupē un nogādāts Patversmē, bet neviens viņu nemeklēja un pakaļ viņam nenāca. Jautrs, sirsnīgs, kārtīgs, mazliet gan vēl skolojams, bet ļoti mīļš. Man ļoti patika, ka Rūdiņš sākumā bija tāds piesardzīgs un ka viņš uzreiz neskrien jebkuram virsū un ka viņš tā mēģināja aptvert situāciju, kas liecina par viņa inteliģenci. Šajā gadījumā Rūdiņš ir ļoti savādīgs. Viņš, piemēram, nekad nelektu no soliņa nost, ja? Ja es viņam nepateiktu to. Rūdiņ, nāču. Rūdiņ, nāču lakšā. Rūdiņ, tev būs mājas. Jā, tev beidzot būs mājas. Mīliņ. Rūdiņam būs mājas. Mājas beidzot. Beidzot mājas. Nu, kas tad tas bija, ka nebija māja Rūdiņam? Esiet sveicināti, dārgie cilvēki. Mani sauc Jānis Šipkēvicis, un šis ir mans draugs Rūdiņš. Un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Bet nu, laiks konkursa jautājumam, ko uzdos Jānis Šipkēvicis. Man bērnībā bija kāds mājdzīvnieks, un tā vārds bija Džūlija Lamberta Sisis Vijoļkāja. Un jums jāatbild, kas bija šis dzīvnieks? Varianti sekojoši. Kaķis, suns vai kanārija putniņš. Lai jums veicas! Tātad sūtiet savas atbildes variantu uz info@ķepausirds.lv un saņemiet balvu! Kas tur tā krāc? Ei, laukā nāc,
Rūķītis Kiki, feja krustmāmiņa un taustiņš. Šos čučumojušus iemītniekus atceras daudzas, jo daudzas paaudzes, kas kopā ar viņiem ir uzaugušas. Šodien ciemojamies pie aktieru pāra Atvara Sirmā un Kristīnas Dinas Bitēnas un viņu 18 kaķiem. Kiki! Kas tur tā krāc? Kiki! Ei laukā nāc! Pavasaris Kristīnei un Atvaram iesācies darbīgi. Viņa aktīvi dodas viesizrādēs turpinot iepazīstināt Latvijas mazos iedzīvotājus ar čučumuižas iemītniekiem. Kaut arī raidījums jau gadiem nav skatāms televīzora ekrānos, pāris atklāja, ka cilvēki joprojām to atceras. Ir vietas, ka mēs aizbraucam pirmo reizi. Nu, tad mēs jautājam, kurš zina čučumuižu, kurš mūs pazīst? Jā, nu, dažas rociņas tad no bērniem paceļas. Un tad es prasu, kura no audzinātājām pazīst čučumuižu, tad visas. Jo, nu, viņas ir uzaugušas, jā, ar to. Nu, tās meitenes, kas kādreiz teica, čau, taustiņi! Tagad viņas ir, čau, taustiņi! Kaut arī pāris ir visai aizņemts savā ikdienas dzīvē, viņiem pietiek laika, lai parūpētos arī par saviem 18 kaķiem un suni. Katram kaķim ir savs stāsts, kā tas pievienojies ģimenes saimei. Gandrīz visi kaķi ir izglābti no sūras dzīves un pat nāves. Tā notika arī ar pašu pirmo pāra kaķēnu. Braucām tā pavēli jau naktī mājas un pēkšņi ielas vidū kaķis. Un kaut kā nebēg. Nu, mēs, protams, piestājam. Un es izklāpu jārā. Viņš tā tupsarāvies, liels kaķis jau tāds. Un kaķīti maciņi izsista. Mēs nu, nevarēju atstāt viņu zielas, jo viņi bija, nu, es sapratu, ka kāda mašīna braukus bija un uzstus pa galvu. Sniegtās rūpes un mīlestība ļāva kaķinītē nodzīvot ilgu mūžu un tā no dzīves aizgājusi sasniedzot 22 gadu vecumu. Jāteica tā, ka aiziet dzīvnieks, ar kuru tu kopā esi 4. Gadsimtu nodzīvojis, tad ļoti sāp sirds. Nu, tas jau ir tā kā ģimenes loceklis. Un nu, arī tie, kas bija nobrēkusies, un man bija tajā dienā koncerts. Es aizbraucu nacis aizpampušas un sarkanas. Un es domāju, atrāc tā kultūras novadītāji domā. Droši vien, kā jau mākslinieki tagad padzīvojuši jautri pa nakti. Mīlestība pret kaķiem Kristīnei bijusi vienmēr. Tāpēc Atvars sievai devis pat mīļu iesauku. Atvars mani sauc par kaķu feju. Nu, es man arī liekas, ka es esmu kaķu feju, man viņu vienkārši atrod, vai es arī viņus atrod, es nezinu, bet mūsu ceļi kaut kā krustojas. Kristīna atklāja, ka viņu ar kaķiem vieno īpaša saikne, un kādu dienu, apciemojot dzīvnieku patvērsmi, viņas uzmanību piesaistījušas kādas skumjas kaķinītes acis. Kā ieju kaķu mājā, nu kā tad atkal nomirusi saimniece un kaķinīte. Drausmīgā depresijā. Vispār nenāk, nekontaktē. Tikai guļ, neēd, necer. Nu, kaut ko varbūt uzēt. Bet, nu, tur redzams, ka tur dienas skaitītas. Kontakts ar pūkainīti sievietē izveidojies ātri, un viņa nolēmusi kaķinīti vest uz mājām. Un es viņai saku, Džūlija viņu sauca. Es saku, Džūlija, es atbraukšu tev pakaļ. Un ticat vai nē, tas ir kaut kas, nu, jāsaka, to atkal tā racionāli cilvēki varbūt neticēs, bet tā notiek, viņi saprot. Jo tā kopēji teica, kopš tā brīža, kad viņai pateica, ka mēs brauksim pakaļ, viņam gaidīja. Kaķi ģimenē sniedz neatsvaramu prieku, tāpēc viņi tos ne pret ko nemainītu. Lai katrs ir kādam vajadzīgs. Lai katram ir ko mīlēt, un lai katrs saņem mīlestību. Iemācīt dziesmiņu bērniņam, ņau, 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 man tāda dziesmiņa dziedāmā nav. Tas arī šoreiz ir viss. Par savu mīluļu bēdām un priekiem, par jaunu sižetu idejām rakstiet mums uz info@ķepavsirds.lv. Uz tikšanos nākamā sestdien. Atā! Rūdiņ,
Rūdiņ, neču. Tur būs vēl sūdiņ. Neču. Rūdiņ. Rūdiņ, ejam pie jauniem sūdiņiem. Rūdiņ, lūdzu. Rūdiņ, mēs taču runājam.